Šo svētdienu Rīgas Doma baznīcā notiks garīgās mūzikas koncerts Adagio, kurā jaunie mūziķi radīs mūsdienu pieeju garīgam tekstam, garīgās pasaules atspoguļojumu savā interpretācijā. Koncerta laikā tiks atskaņots jaunā komponista Jāņa Ķirša laikmetīgās mūzikas jaundarbs The Salvation, rakstīts diviem koriem, erģelēm un stīgu orķestrim. Šis ciešana laiks ir aktuāls bijis ne tikai baroka mūzikā, bet arī mūsdienās, un tādēļ arī ir izcili garīgās mūzikas radītāji piemēri te patās mums Latvijā, vai tas ir Pēters Vasks, vai tas ir Eriks Ešenvalds. Un arī man kaut kādā veidā šis laiks uzrunāja pulcēt dombiedrus, profesionālus mūziķus talentīgus, ar kuriem mēs varētu izstāstīt kādu stāstu. Tas stāsts pēc būtības ļoti interesants ir, jo šis te vīrs vārdā Jona, viņš bēg no Dieva vārda, viņš metās jūrā ar jūrniekiem, kur savukārt ir bezpalīdzīgi Dieva uzsūtītā vētrā, un tad viņš saprot, ka viņam, lai izglābtu tos jūrniekus, viņš metās ārā no jūras, iekrīt vaļa vēderā iekšā, un pār tam visam, gan tautai, gan galvenajam varonim, atdaroties pēc viss sarežģītākajām grūtībām, viņam ir jālūdz. Un tā ir tā lūkšana, kas iet cauri visam skaņdarbam sastopoties ar grūtībām. Un es domāju, tā ir arī mūsdienu, kaut kāds mūsdienu pieskāriens, ar tur ir jūtams, jo cilvēks jau, kamēr mēs dzīvojam labi, mums visi kārtībā, un tad mums skar krīzi, vienkāršiem vārdiem runājot, un mums kaut kas jādara. Un tad mēs sākam domāt un sākam pārdzīvot, sākam aizdomāties, varbūt piebremzēt kaut kur. Koncerts Adagio arī nozīmē pēc būtības piezemēti, pārdomu pilns, lēns, kaut kas nesteidzīgs. Garīgā mūzika ir tāda mūzika, kas, man liekas, var cilvēkam dot kaut kādu tādu atalpu no ikdienas stresiem un ikdienas skriešanas. Un tas, manuprāt, jebkuram cilvēkam ir svarīgi un, manuprāt, mūsdienās. Un tā jau vienmēr ir, kad cilvēki ir garīgi izslāpuši. Viņiem vajag kaut kādu, ja arī viņš, piemēram, nav cilvēks, kas iet uz regulāru baznīcu, viņiem ir vajadzīga kaut kāds mirklis, kaut kāda vieta, kur viņš var apsēsties un padomāt, ieklausīties un ieklausīties savās domās. Tā, man liekas, tas ir galvenais viens no svarīgākajiem garīgās mūzikas tādiem stūrakmeņiem. Un, protams, arī šīs te baznīcas tēmas sludināšana tā, bet es teiktu, ka pats primārākais ir atrast, tā teikt, mieru ar sevi.